Svētā gara spēkā piedod mums mūsu grēkus. Iededz mūsos mīlestību un ticību. Dāvina mums prieku un spēku kalpot tev un savam tuvākajam. Amen. Kad tu būtu manas pestīšanas nesējis
Tā sakotās mums, Izraela pestītājs, viņa svētājs, aicināt vai dvēselī, novārtā liktai tautai un apspiedēju galvām. Ķēni to redzēs un piecelsies, un likumīgi zemosies tā kunga dēļ. Jo viņš ir uzticīgs Izraela svētā dēļ, kas tevi ir izredzējies. Lasītājs tā kunga vārds. Patiesība Dievam! Nē, to būs saukt Jāni. Tad, ja viņai sacīja, neviena nav tavos rados, kam tāds vārds, un tie prasīja ar zīmēm no viņa tēva,
kā viņš gribētu, lai to sauktu. Tas galdiņu prasīs rakstīja, viņa vārds ir Jānis. Par to visi brīnījās, un tūdēļ viņa mute atdarījās, un viņa mēle atraisījās, un tas runāja Dievu slavēdams. Tad izbailes uzgāja visiem kaimiņiem, un visā Jūdejas kalnājā runāja par šīm lietām. Un visi, kas to dzirdēja, to paturēja sirdī un sacīja, kas būs ar šo bērniņu, jo tā kunga roka bija ar viņu. Un viņa tēvs Cakarija tapa svētā gara pilns, pravietoja un sacīja, slavēts ir tas kungs Izrēla Dievs, jo tas piemeklējis savas ļaudis un tiem gādājis pestīšanu, un mums uzcēlis pestīšanas ragu savu kalpa Dāvida namā. Kā tas sendienās solījis ar savu svēto praviešu muti, mūs pestīt no mūsu ienaidniekiem un no visu to rokām, kas mūs ienīst, parādīt žēlastību mūsu tēviem un pieminēt savu svēto derību un dot mums stipro solījumu, ko viņš zvērējis mūsu tēvam Ābrahamam, ka mēs no savu ienaidnieku rokām pestīti, viņam bezbailīgi kalpotu svētumā un taisnībā, viņa priekšā visas mūža dienas. Un tevi, bērni, sauks par visu augstākā pravieti, jo tu iesi tā kunga priekšā sataisīt viņam ceļus, dot viņa ļaudīm pestīšanas atziņu uz grēku piedošanu, mūsu Dieva sirsnīgās žēlastības dēļ, ar ko auseklis no augšienes mums uzlūkojas, lai spīdētu tiem, kas mīt tumsībā un nāvu sēnā, un atgrieztu mūsu soļus uz miera ceļu. Un bērniņš auga, un garā stiprinājās, un bija tuksnesī līdz tai dienai, kad tam bija stāties Izraela ļaužu priekšā. Tā kunga evaņģēlijs. Slāvu Dievu! Oh,
No visas pasaules lielbalu draudžu locekļi, laiku, garīdznieki, baznīcas virsvaldi, esam mūcējušies šeit Rīgā uz lielbalu virsvaldes plenāru sēdi. Šis ir ārkārtīgi svarīgs mūsu baznīcas fórums, kurā, es domāju, daudz kas izšķirsies par mūsu baznīcas tālāku attīstību. Mēs domāsim un lemsim par baznīcas tagadni un nākotni. Uz to esam gaidījuši gan un gatavojušies gan plenārsēdes delegāti, gan arī, es domāju, īpaši mēs, lielbalu Latvijas iecirkņu ļaudis, gan Rīgā, gan Zvanniekos, gan Kurzemē. Un jāsaka tā, ka mēs apzināmies, ka mēs kā baznīca, es domāju, esam vienas neskaidras nākotnes priekšā. Vismaz Latvijā par mums cilvēki runā un vaicā, nu kas tas ir? Lielbalu, ja? Kas notiks ar to, kas te ir iesākts? Ar to, kas Latvijā ar lielbalu ir ienācis? Kas ar to būs? Kas ar to notiks? Kas tas ir? Kā būs tālāk? Bet neskatoties ne uz ko, jūs zināt, es ticu, un es domāju, ka mēs ticam, ka līdzīgi kā ar Jāņa Kristītāja piedzimšanu, tā Kunga roka ir ar mums. Bet, protams, mums jābūt ar nepārtraukti nomodā un jādarbojas, lai šo baznīcas misiju mēs sevī uzturētu pilnveidu. Visai kristīgai baznīcai šis nebūtu nav vienkāršs laiks. Tas nav vienkāršs laiks lielākajai daļai kristīgo konfesiju vispār pasaulē kā tādā, un tai skaitā arī ne mums, lielbalu, un patiesībā arī ne baznīcām Latvijā, kā mēs to zinām. Mēs esam krīzes brīdī. Bet es ticu, ka tas ir arī vienas jaunas piedzimšanas brīdis. Man ārkārtīgi uzrunāju vārdu, kurus teica ir angļu rakstnieks Čestertons, par kuriem es ļoti daudz domāju, un viņš saka tā: kristietība nav kļūda. Tā vienkārši vēl nav izmēģināta. Kristietība vēl nav izmēģināta. Iedomājieties, baznīca pastāvējusi 2000 gadu, bet viņš saka, kristietība vēl nav izmēģināta. Varbūt tā ir jāizmēģina katrā laikmetā, katrā kultūra vidē ar vienu no jaunu. Arī šodien, šeit, tajā mūsu kontekstā, pēc mūsu labākās sirdsapziņas jāmēģina, kas tas mūsu kontekstā ir, kas ir baznīca. Vairāk vai mazāk skaidri mēs jūtam, ka esam lielu pārmaiņu priekšā. Vai arī jau ierauti lielu pārmaiņu mutulī. Mēs lielu balsi jau meklējam jaunu vārdu, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Kāds būs mūsu vārds? Tāpat kā stāstā par Jāņa Kristītāja dzimšanu, cilvēki viņam apkārt domā, nu kāds tad būs viņa vārds? Tā arī mēs vaicājam par šo veidojumu lielu balu. Kāds būs mūsu vārds? Ne jau tikai nosaukuma ziņā, bet gan simboliski, gan pavisam tieši, kā atbildēsim uz šī brīža situācijām un vajadzībām, kuras ir mums apkārt vārds. Tas ir kaut kas daudz vairāk kā tikai nosaukums. Vārds ir misija, uzdevums, jēga. Tāpat kā Jāņa Kristītāja vārds Jānis, kā mēs to ļoti labi zinām, nozīmē, Dievs ir žēlsirdīgs, Dievs ir žēlsirdīgs. Jāņa Kristītāja dienas laikā to sev arī vaicāsim. Nu kā tad ir? Vai kādos brīžos aiz politiskiem, legāliem jautājumiem, kuros esam iesaistīti, ar kuriem esam nodarbināti, nu vismaz mēs šeit Latvijā, cik daudz mums enerģijas aiziet, tieši saistībā ar legāliem, patiesībā politiskiem jautājumiem attiecību ziņā.
Un tad es kādā brīdī vaicāju, vai kādā brīdī mēs neaizmirstam, vai kādā brīdī es neaizmirstu to galveno misiju, un to, ka patiešām Dievs ir žēlastība, ka Dievs ir mīlestība. Es zinu, ka tas nav aizmirsts. Un tiek apliecināts mūsu draudzēs. Un te nav runa par kādu salkanu pareizu teoloģisku frāžu atkārtošanu, kas mūsu laika pasaulē vairs neizsaka cilvēkiem praktiski neko, bet par savas identitātes noformulēšanu ar vieno jaunu, un tāpēc mēs esam šeit, lai, es domāju, no jaunu noformulētu sev savu identitāti. Un tas taču patiesi ir jādara ar vieno jaunu, lai baznīca būtu dzīve, lai tā darbotos, ne tikai tāpēc, ka tai ir vai nav kāds oficiāls status, vai ne, ar ko mēs esam nodarbināti, ja? Ne tikai tāpēc, ka tā ir kādās varbūt attiecībās, līguma attiecībās, vai ar vienu, vai ar otru citu baznīcu, bet tāpēc, ka tā ir Kristus baznīca, neskatoties ne uz kādiem statusiem un līgumiem. Mums ir sava unikālā misija, savs unikālais vārds visā pasaulē un Latvijā, ko patiesībā nevar dot Kristus ļaudīm neviens cits. Lielbalu ir šis te unikālais vārds, unikālā misija, ko nevar patiesībā pasaulē dot neviens cits. Un tas mums ir jāatcerās, tas mums ir jāpat uz sevi. Tāpat kā par Jāņa Kristītāja piedzimšanu cilvēks saka, bet neviena nav ar šādu vārdu tavos rados, ja patiešām arī mūsu rados ar tādu misiju nav neviens. Un neskatoties uz to, kā veidosies kāda procesa par attiecībām ar citām baznīcām, par statusu jautājumiem, galvenais jautājums ir cits. Un tas ir par Kristus tuvumu mums kā baznīcai. Jā, vai Dieva roka ir ar mums? Vai esam ar to tie ir Jāņa Kristītāja jautājumi mums? Mēs esam baznīca, mums vēl ar vienu ir nākotnes uzdevums, un vispirmām kārtām tas ir uzdevums mūsu attiecībās ar Kristu. Protams, ka mēs domājam par attiecībām ar mēdīņiem, ar sabiedrību, par attiecībām ar tautu, protams, bet tas viss veido vienu lielu kopumu, summējumu, tēlu. Jāņa Kristītāja dienas laikā salīdzināsim sevi ar šo spēcīgo tēlu, kā mēs lasām evaņģēlijā. Tas nav patiesībā nekas ļoti atraktīvs, nekas skaists. Tas ir tēls, kurš nepiemērojas citiem. Arī mums, vismaz Latvijā, nepieder milzīgi dievnami. Un jāsaka tā, mēs taču negresamies nevienam arī neko atņemt. Mēs skaidriski neuzspūšam savus skaidrus. Mūsu uzdevums, man liekas, ir kaut kas cits. Parādīt ļaudīm kaut ko no patiesības. Tas galvenais uzdevums mums ir parādīt ļaudīm kaut ko no Kristus. Un darīt to drosmīgi, varbūt brīžiem ne tā kā vienā vai otrā kultūrvidē būtu pierasts. Bet jā, tā kā to spēja, nu, es ļoti ceru tā kā to spēja šis Jānis Kristītājs. Jānim Kristītājam piemīt īpašības, kas ir ļoti reti sastopamas, tomēr ārkārtīgi nepieciešams jebkādām reformām, ja tā varētu teikt, jebkādām radošumam, patiesībā patiesu atsevišķu cilvēku grupu vai atsevišķu cilvēku individu pārveidē. Viņā visdīvainākajā veidā savienojas pārliecība, ugunīga pārliecība un pazemība. Morāli un misticisms. Radikāls pravietojums un dzīve esošajā mirklī. Un vai tas nav visas baznīcas aicinājums? Jānis Kristītājs, tempļa priestera dēls, dara to, ko uzskata par pareizi. To, ko pats uzskata par pareizi. Jā, viņš ir cilvēks, kas dzimis ir privileģētā situācijā, bet ģērbis kā hipijs. Viņš ir super zvaigzne, kas ir ar mieru atbrīvoties no visa savas pārliecības dēļ. Viņš ir dzīves paradoks,
Un Jēzus Kristus par viņu saka, neviens nav cēlies lielāks par Jāni Kristītāju, bet mazākais debesu valstībā ir lielāks par viņu. Viņam ir sava noteikta loma, svarīga loma, un viņš to zina, viņš to apzinās, viņš to saprot. Lielie mūsu laika autori Ričards Rors un Citi Boržo saka, ka viņš spīdoši iemiesot tā saukto nokāpjošo, nevis uzkāpjošo garīgu, nokāpjošo garīgu pie realitātes, pie cilvēkiem, pie zēmuma, viņš tur ir klāt. Viņa sludināšanas un darbības centrā, kā to vēstīja evaņģēlija, ir neatlaidīga un kategoriska prasība mainiet savu iekšējo nostāju. Mainieties, esiet dzīvi, esiet radoši, mainieties. Un šāda brīvība, brīvība, var īstenoties tad, kad viņš ir mācījies, jā, patiešām iztumšot sevi. Viņa, ja tas varētu mēs tā sacīt, ego bija nobīdīgs malā tik tālu, ka viņš varēja atteikties pat no savas dzīvības. Un tādā veidā norādīt ar sevi uz Kristu. Norādīt ar sevi uz Kristu. Šāds tukšums nerodas pats no sevi, šāda pazemība neīstenojas vienkārši tāpat. Tā rodas tad, kad tūkstoš reiz ir īstenota atteikšanās no sava ego vēlmēm, no ārējām lietām. Kad ir īstenota tā pielūgsme, kuru Jānis Kristītājs pakāpeniski, kurā Jānis Kristītājs pakāpeniski, Dievu ielaida arvien vairāk sevi. Ielaist no jauna Dievu sevi. Izdzīvot to, būt inspirāciju. Atjaunot savu aicinājumu. Man liekas, tas ir tas jautājums. Tie ir tie daži jautājumi, kur bez praktiskā lietā, bez praktiska lietu noskaidrošanas mēs atkal esam aicināti šajā plenārsēdē. Jābūt inspirācija, atjaunot savu aicinājumu, vai mēs to varam, padomāt par savu vārdu, par savu misiju, par savu unikālo uzdevu. Lūksim Dievu par to, lai tas tā būtu. Tad tas ir tik daudz, tas būs tik ļoti daudz. Ja tam šajā plenārsēdes laikā mēs tuvosimies. Āmen.
poticīju tā sacīdā. Es cīnīju uz vienīgājā, uz vienīgājā, es esmu zemes radītājā, un uz Jēzus Kristu, dziļu līdzjūtību, labestību, pazemību,
nemprātību, iecietību citam pret citu. Esiet pacietīgi un piedodiet citam. Ja kādam ir pret kādu, kas pārmetams, kā kungs jūs ir apžēlojies, tāpat dariet arī jūs. Bet pāri visam, lai ir mīlestība, kas visu saviem kopā pak pilnībā. Jūs sirdis, lai valda Kristus mīls, tam jūs esat aicināti, lai jūs kļūtu kā viena miesa un esiet pateicīgi. Visu, ko jūs darat, to dariet no sirds, ne kā cilvēkiem, bet kā kungam, zinādami, ka jūs saņemsiet no kunga savu mantojumu daļu. Jūs esat kunga Kristus kalpi. Šos vārdus šķiet, tu esi īstenojis savā kalpošanā dāļu draudzē, kuru raksturo sadraudzība Kristus vārdā. Šajos tik sarežģītos laikos dzīvi nozīmīgi likās tavi vārdi. Tu rakstīji, es uzskatu, ka Dieva valstības lietās konkurence nepastāv. Es neuzskatu sevi par konkurentu nevienā, kura mērķis ir pievest cilvēkus pie Jēzus. Un ja kāds var kalpot labāk nekā es, tad par to es tikai priecājos. Un slavēju Dievu, jo Kristus uzticētais uzdevums īstenojas. Un tas ir pats galvenais. Es beidzu citāt. Dievam pateicamies, ka tu tagad, kalpojot mūsu baznīcā, palīdzēs izveidot arī mūsu tālāko darbu un vīziju, lai arī Lelbā arvien pilnīgāki varētu veikt Kristus uzticēto uzdevumu. To galvenu – sludināt evaņģēliju un vest pie Kristus visu. Lūdzu, lai Dieva gars turpina tevi iedvesmot un sveitīt tavu tevi un tavu kalpošanu Kristus žēlistības un mīlestības spēkā, gan savā draudzē, gan Lomas pagastā, gan visā mūsu Lelbā, kas šodien tev dāvina ordinētā mācītāja amata zīmeni krustu. Mūsu pestītāja Kristus pēdās turoties, tu droši, ka jau esi piedzīvojis, ka reizēm būs Isus krusta smagu, reizēm ārkārtīgi dziļā, mierā un žēlistības apziņā spēku. Tevi tālāk nest, iepriecināt un svētīt, un mēs lūdzam, kā Dievs dod tev nes krustu, kā arvien kalpojot un strādājot, kad tevis izraudzītā dziesmā piepildītos. Šis ar pie Jēzus bija, un mēs arī esam līdz ar tevi te. Tava baznīca lūkšanās vienota, ar vien ciešāk saugot Kristus sadraudzībā. Lūdzu, Romītas cenas. Jēzus ir Jēzus. Ja jūs mani esat izredzējuši, bet es jūs esmu izredzējis un sumūtījis, lai jūs ietu un nestu augļus, un jūsu augļi paliek, jo visu, ko jūs tēvam lūksit manā vārdā, viņš jūs dos. Nešu pamata zīmi šo krustu, sekojot tālāk, kalpojot viņa mīlestības garā, lai Dievs tevi sveitī. Tas kungs tavu Dievs tevi svētīs visā tavā darbā un visās lietās, kur tu savu roku pieliksi. Eit arī kalpa tavu kungam ar vienu akļu. Pateicīt Dievu.
dziedam nākamo dziesmu. Mācītāji, dziedam mani izmeklē. Dievs, Tu esi mūsu sākums un gals. Mēs Tev pateicamies par radīšanas brīnumu un dzīvības izaugsmi, par spēju domāt un ticēt, un par tikšanos ar Tevi caur Jēzu Kristu. Mēs pateicamies par dzīvdarošām tikšanām, svarīgām izšķiršanām. Mēs pateicamies par viens otru. Mēs lūdzam
par mūsu evaņģēliski luterisko baznīcu šeit Latvijā un plašajā pasaulē. Par tās garīdzniekiem, vadību, draudzes darbiniekiem un draudzes locekļiem, kuri tiecās īstenot tavu valstību, tavu sadraudzību, tavu mīlestību. Piepildi mūs ar kalpošanas prieku. Esi klāt Latvijas evaņģeliskās luteriskās baznīcas ārpus Latvijas plenārsēdes pārdomās, tikšanās un risinājumos, kas uztur dzīvu, draudžu dzīvi. Mēs lūdzam par cieņu starp baznīcām, reliģijām un pasauli, kurā katram cilvēkam ir tiesība pastāvēt. Bet īpaši aizlūdzam par arhibiskopu Laumu, viņas kalpošanu, viņas pazemīgo sirdi, viņas ģimeni. Mēs neaizmirstam lūgt arī par arhibiskopu Jānu. Dod savu gudro padomu un mieru visiem, kur konflikts un kur jārisina procesus. Sūti savu garu, lai nevienam nepietrūktu izturība un spēks, pacietība un ieklausība, izpratne un iejūtība. Rādi ceļu, kas noved pie mieru. Kā diplomāts un mistiķis Dāga Hamerschelds lūdz, dod mums skaidru prātu, lai redzam tevi, pazemīgu prātu, lai dzirdam tevi, mīlestības prātu, lai kalpojam tevi, ticības prātu, lai dzīvojam tevi. Kungs, sūti mūs sludināt labo vēsti, kas pasludina brīvību ieslodzītajiem, dod gaismu akliem un atbrīvo apspiestos. Dievs, Tu esi mūsu nākotne un mūsu cerība. Mēs izlūdzamies kā vienmēr caur Tavu dēlu, mūsu kungu, Jēzus Kristus. Āmen. Nodosim viens otram miera sveicienu. Thank you.
Viņa mirs, viņa mirs.